ar kājām pa mājām. Kā ir ar mūsu ēšanas paradumiem un dzīvesveidu paradumiem? Varbūt... Paldies, ka mīļā jūs šito paprastījāt par ēšanu. Ziniet, ka man tā kā siltāk ap sirdi palika. Tāpēc, ka Latvija ir krass ēšanas kults pār apspīlējums. Ir divas rupjas kļūdas, ko parasti pieļauj runā par ēšanu. Ar ēšanu, ar ēdienu sabeigt mūsu kuņģa zarnu traktu ir neiespējami. Bet ar ko tad piparu sēdi visu ko, kas tev garšo dzenēkšā. Ja tu jūti kaut kas tev pretīgs, teiksim, dažiem no piena vēdera pūšu, nu kaut kuram patiksi pūtīs. Padzēri pienu un tad burkšķi, urkšķi un uz jāskrien uz to, un to līdz brīdu, vai ne? Piemēram, Daņilāns lasa lekciju, pavistu to kā lielo zāli. Es tos cilvēkus saprotu, nu tie labāk nelietot pienu. Bet es tā, mēs slimnieki ņem stāstu piens, jā, pūšu vēderu, viss. Es sapratāju, ko nozīmē vārds un viss. Mm-hmm. Piepūta un viss. Nekāda cita vaina nebūs. Ja tu vari izturēt pūtienu, vai tu kleksē pienu, arī tad ir tev vēdera pūš. Kafiju patīk dzert? Vispār patīk, bet... Tie cilvēki, kas dzer 3-4 reizes dienā kafiju, tiem aknu cirozes rodas pa 60% mazāk kafiju. Tie, kas dzer 3 reizes, jau uz lieliem zinātniskiem netiem pierod. Tie, kas nedzer kafiju, tie visvairāk bojā savas aknas. Ja gribēt sabeigt aknas, dabūt aknu cirozi, nesaku, ka tas visi dabūs, bet daudzi dabūs aknu cirozi, urā, nedzerdami kafiju. Ja kaut kas negaršo, nu man negaršo piena plēvīte. Oti, nē, jūs man lūksiet. Kuram garšo piena plēvīte? Nu, es nezinu. Varbūt Jānim Krūmiņam. Jānim Krūmiņam, viņam garšo, lai viņš viņam viens iekšā, man nav nekādu iebildumu. Latvijā cilvēki nevis ēdi man to sievu aizliec runāt, bet es viņu tomēr pateikšu. Tātad neklausot, jā, ir reizes, kad sieva neklausot. Šoreiz, kad viņas nav klāt, neklausīšu, jā. Latvijā cilvēki nevis ēdi, bet rīj. Rīj. Aprī. 97% varbūt kāds no mūsēm arī aprī. Nav laika. Kāpēc ir slikti ātri ēst? Pateikšu. Zinātnieki ir atklājuši, ka ēdot, košļējot barību, mums izdalās siekalas, jums smieklināks, jūs to paši ziniet. Bet atrasti, ka siekalās ir ļoti vērtīgs ķīmiska viela. Kas dziedē mutes gļotam, man saka, profesor, kāpēc man aplikta mēle? Rī! Kāpēc man tur barības vada šitie atviļņi visi? Rī! Vajag ēst, vajag, kāpēc vajag? Vajag košļāt, labi daudz sakošļāt, lai rastos siekalas. Cilvēks, tā, es došu lozungu tagad, ja lūdzu, abi divi mani uzņemiet. Lūdzu, katrs pa dienu nakti saražojiet 1 litru siekalu. Ar kājām pa mājām.